Re, viss ēters ir te! Saimas mandātu komisija šodien vienbalsīgi atbalstīja Saimas deputāta Mārtiņa Bondara izdošanu kriminālvajāšanai par iespējamu dokumentu viltošanu savulaik ar sievu noslēdzot līgumu par mantas šķirtību. Šī līguma dēļ nav apķīlāta politiķa ģimenes māja. Prokuratūras ieskatā tādējādi Bondars varētu būt centies izvairīties no sprieduma izpildes Latvijas Krājbankas civillietā. Kā zināms, kopā ar vēl sešiem bijušajiem bankas valdes locekļiem, politiķim soldāri ir jāatmaksā 15 miljonu eiro. Un turpina Madara Līcīte. Bondara ģimenes māja pierīgā saskaņā ar ierakstu zemes grāmatā ir viņas sievas atsevišķs īpašums. Valsts policija 2018. Gadā sāka kriminālu procesu, lai noskaidrotu, vai politiķa līgums ar sievu nav viltots. Tagad prokuratūra vērsusies Saimē ar lūgumu izdot deputātu kriminālu vajāšanai. Izmeklēšanā tika savākts tieši tāds pierādījumu kopums, kas ļauj personas saukt pie kriminālu atbildības. Bondara advokāts skaidroja, ka savulaik Bondara sievas māti uzdāvinājusi savai meitai zemi. Vēlāk aizņemoties naudu, Bondara uzcēlusi māju. Neparedzot, ka vīrs iesaistīsies politikā, māju ceļot Bondarei nešķits svarīgi veikt īpašas atzīmes zemes grāmatā. Ja mamma savam bērnam uzdāvina zemi, tad tā ir šī bērna manta, nevis viņa vīra vai sievas vai kā cita radinieka manta. Prokurori sēdē uzsvēra, ka tika dāvināts tikai zemes gabals, bet vēlāk tas tika papildināts ar ēkām un papildus zemi, tadaļ uzskatāms par kopīpašumu. Tas, ka nekustamais īpašums ir reģistrēts tikai uz vienu laulātā vārda, neizslēdz to, ka šis īpašums ir uzskatāms par laulāto kopmātu. Bondars, kurš šodien paziņoja par atkāpšanos no Saimas budžeta komisijas vadītāja amata, nolēmis nekandidēt nākamajās Saimas vēlēšanās. Preses konferencē vairāk kārt viņš uzsvēra, ka neesot vainīgs un uzskata lietu par politisko pasūtījumu. Es uzskatu, ka neesmu vainīgs, ka es neko nelikumīgi neesmu darījis un ka visas manas darbības ir bijušas likuma ietvaros. Izmeklēšanā jānoskaidro, vai līgums par īpašumu šķirtību nav noslēgts ar atpakaļējošu datumu, lai izbēgtu no mājas arestēšanas. Abu laulāto paraksti tiekuši apliecināti pie notāris Līgas Eglītes 11 gadus pēc dokumentu sastādīšanas un mēnesi pēc Bondaram nelabvēlīgā pirmās instances sprieduma. Notāri pērn devusies mūžībā. Ja Saima piekrīt izdot deputātu kriminālu vajāšanai, viņš var pilnvērtīgi turpināt darbu Saimā, gan piedaloties Saimas un komisijas sēdēs, gan arī tajās balsojot un saņemot pilnu atlīdzību par deputātu pienākumu izpildi. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.